laikos zvēri un putni nolēma rāpt Daugavu. Ierādās visi, tikai Valodze neatnāca. Es varu iztikt bez upes ūdens. Zvēri un putni strādāja, cik katrs spēja. Zankiem veiklas kājas. Es skriešu pa priekšu un norādīšu Daugavai ceļu. Lapsāja pupla aste. Es iezīmēšu upei krastus. Es rakšu pirmo vagu. Lācis bija liels stiprinieks. Es nesīšu zemi un bešu lielais kautnes. Arī citi zvēri, putni un zivis strādāja vaikas sviedos. Kurmīm melnā darbā arī kažoks kļuva melns. Tāpēc vēl šodien kurmīm mīgs melns kažoks. Vilks daudz strādāja ar purnu un kājām. Viņam ir melnas kājas un melns purns. Ļoti čaklas strādnieces bija zosis un pīles. Viņas vēl šodien drīkstu peldēties un mazgāties. Citi putni strādāja mazāk, tāpēc viņi drīkst tikai dzert upes ūdeni. Bet Valodze, kura nepiedalījās Daugavas rākšanā, drīkst dzert ūdeni